Labdien visiem! Es esmu Kristaps Zvaigznītis un esmu atbildīgais tātad par šo te valsts ēku otrās kārtas programmu ieviešanu. Esmu tas, kurš ikdienā ar jums komunicē un, ja ir kādi jautājumi, droši variet zvaniet, jebkurā laikā, vispulkstens 5. Tātad pastāstīšu par 4212 pasākumu otro kārtu, tātad galvenie īstenošanas nosacījumiem. Tātad pamatnosacījumi, kā jau daudz no jums droši vien ir iepazinušies, tātad ir ministrijas kabineta noteikumi numurs 13, kuros tad ir visi nosacījumi, pēc kuriem jums kā projekta iesniedzējiem ir jāvadās projekta iesnieguma sagatavošanā, tehniskās dokumentācijas sagatavošanā un tā tālāk, tātad visos posmos. Mērķis ir tātad ēku un arī inženieru būvju energoefektivitātes paaugstināšana. Varam arī ieviest atjaunojumos resursus kā saules paneļus vai kolektorus un dažādus citus, ja ir tāda nepieciešamība. Tātad atlase ir ierobežojot projekta iesnieguma atlase, tātad mums ir MK noteikuma pirmais pielikums, kurā tad ir uzskaitīti visi projekta iesniedzēji un tie tad arī tie, kas var pretendēt uz finansējumu. Un projekts mēs varam iesniegt līdz 19. Gada beigām. Finansējums kopā mums 32,5 miljoni, katrai ministrijai ir iedalīta kvota, un katra ministrija izvēlējās noteiktus iestādes, organizācijas, kuras tad var pieteikties finansējumam un saņemt šo te valsts atbalstu projektu īstenošanai. Tātad tas ir grants, 100% grants, kur sastāda 85% ERAF un 15% valsts budžets. No tā jums veidojas šī te, jums piešķirtais finansējums. Un svarīgi tas, ka jūs jau varat attiecināt darbus jeb izmaksas no 16. Gada 1. Janvāra. Tātad, ja jūs esat jau kaut ko paspējuši izdarīt, auditu, energo auditu uztaisījuši vai kādu citu tehnisko dokumentāciju, jūs to varat iekļaut projektā, pēc tam šo te naudu dabūt apakaļ. Tajā pašā laikā jūs arī varat jau šobrīd gatavot tehnisko dokumentāciju, pat veikt būvniecības iepirkumu un jau sākt būvniecības darbus, ja esat tik tālu tikuši, pēc tam iesniedzot maksājumu pieprasījumu CFLA, jūs vienkārši šo te naudu jau samaksāto dabūsiet atpakaļ no Eiropas fondiem. Tātad ministrijām galvenās prasības ir tātad sekot līdzi, vai jūs kā projekta iesniedzēji tātad iekļaujieties šajā jums piešķirtajā publiskajā finansējumā, jeb kvotā, lai jūs nepieprasītu CFLA vairāk nekā jums ir MK noteikumos piešķirts. Bet tas, ko jūs variet darīt, jūs varat iet ar savu finansējumu, kā neatiecināmās izmaksas un tātad likt iekšā projektās tik daudz naudiņas, cik nu ir jūsu rocība un cik jūs varat investēt savās ēkās. Tad ministrija jums kā projekta iesniedzējiem arī izsniegs apliecinājumus par projektu īstenošanu, norādot šī te publiskā finansējuma apmēru un to, ka ministrija akceptē, ka jūs īstenojat projektu. Par ēkām un inženieru būvēm, tātad galvenie nosacījumi ir tie, ka šo te ēku vai inženieru būvi izmanto attiecīgā iestādi, kas ir MK noteikumu pirmajā pielikumā, tātad šeit jūs visi esat uzskaitīti kā sabiedriskā labuma organizācijas, veselības, tātad kapitāla sabiedrības sporta bāzes, ir arī dažas šīs te mācību iestādes, teātri un tā tālāk, tātad pēc tā tad jūs arī varat redzēt, cik jums naudiņa ir piešķirta. Kas ir svarīgi, tātad projekta iesniedzējam šim te objektam vai nekustamajam īpašumam ir jābūt projekta iesniedzēja īpašumā vai arī jābūt nodotam lietojumā vai valdījumā uz līguma pamata ar attiecīgo ministriju. Tad vēl ir svarīgi, ka ja ir vairākas ēkas blakus uz vienu kadastra un ja ēkām ir vienota iekšējā inženiera tīkla, piemēram apkuras sistēma vai karstais ūdens, tad par šādu ēku grupu var iesniegt vienu projektu iesniegumu. Tātad jums nav jāsniegt par divām blakus esošām, teiksim, ēkām, kas ir funkcionāli saistīts ar kādu. Funkcionāli saistīts arī skaitās, ka viņa pieņemsima gaiteni ir savienota. Tātad par šādām ēkām var iesniegt vienu projektu iesniegumu, kas atvieglo dokumentācijas sagatavošanu. Par atbalstāmajām darbībām, tātad jebkuri energoefektivitātes pasākumi,
Svarīgi ir tas, ka projektā var iekļaut tos pasākumus, kurus ir norādījis energoauditors. Respektīvi, viņš auditors sastāda energoauditu, tur viņš veic aprēķinus katram pasākumam, cik katrs pasākums ietaupīs un kāds būs tas gala ietaupījums. Un jums kā projekta iesniedzējiem tātad ir jāsaprot jūsu vajadzības un jūs arī auditoram varat pateikt, ko jums vajag šajā projektā papildus vai ko jūs gribētu. Un tad auditors ieliks to auditā iekšā un izrēķinās, kā tad ir šie te pasākumi ietaupījumi. Bet tajā pašā laikā tātad jums ir, jūs varat arī, ja jūs saprotat, ka jums ir, teiksim, 500 tūkstoši naudiņas eiro, tad, un ja jūs saprotat, ka jūs visus pasākumus nevarat īstenot, tad jūs kaut kādus pasākumus arī varat atmest, bet tajā pašā laikā jums ir vienkārši jāuzrāda, būs mazāks vienkārši arī šis te ietaupījums. Tātad jums ir jāsako līdz, cik katrs pasākums, cik no katra pasākuma ir tātad šis te ietaupījums kilovatstundās. Tātad par pasākumiem, tātad jebkāda būvdarba veikšana, gan ēku norobežojušās konstrukcijās, gan inženierbūvu konstrukcijās ir atļauti un attiecināmi, tad jebkur inženieru tehnisko sistēmu atjaunošana, pārbūve, izveide, tas ir apkura, karstais ūdens, augstuma apgāde, piemēram, arī tajā skaitā, kas ir svarīgi. Otrajā kārtā mēs koncentrējamies arī uz energoefektīvā apgaismojuma nomaiņu, tātad, kas mums ir atmaksājis daudz ātrāk, un ja jūs īstenojat papildus vēl šo te apgaismojumu, energoefektīvu apgaismojumu ieviešat, LED spuldzes atmaksājas 2-3 gados, lai gan siltināšana atmaksājās vismaz 20 gados, tad tas nozīmē, ja jūs arī uz elektroenerģiju ietaupat, jūs atpelnat 3 gadu laikā ietaupījumu uz LED spuldzēm, un pārējos, teiksim, 18-17 gadus jūs to naudiņu arī visu laiku atpelnat un papildus vēl varat atmaksāt šo te siltināšanas darbus, tā kā ir iespēja iegūt lielāku ietaupījumu un arī ekonomisko iegūmu. Tad ir atjaunojamie resursi, attiecināmi, tātad dažādas tehnoloģijas, automatizētas vadības, ēku automatizētas vadības sistēmas un ir arī atļautas kompresoru sūkņu elektrodzinēju maiņa, tātad, ja jūs varat pierādīt, ja auditors var pierādīt, ka ar to jūs ietaupat enerģiju, elektroenerģiju un, protams, līdz ar to samazināt CO2 emisijas. Tad vēl atbalstām arī darbi ir saistīti, teiksim, ar būvas nodošanu eksploatācijā, kā zibens aizsardzība, ugunsdrošības sistēmas, tas ir tās sistēmas, bez kurām mūsdienās būvniecības, respektīvi pašvaldību būvniecības, kā mēs sauc, būvniecības, ne departamenti, bet būvaldes, jā, būvaldes, paldies. Būvaldes tātad nosaka šos te noteikumus, kam ir jābūt, lai nodot ēku eksploatācijā, un tad attiecīgi šie te pasākumi ir attiecināmi. Tad arī vidas pieejamības pasākumi ir attiecināmi, teiksim, pandusu izbūve, uzbraukt uz slīpās un citas lietas. Ir arī attiecināmas ēkas restaurācijas darbi un iekšēji apdaras darbi kaut kādi, bet iekšēji apdaras darbi, piemēram, tādi, ka vecie logi tiek izņemti ārā, ielikti atjaunoti vai jauni logi, un tātad tur var veikt kaut kāds kosmētiskos remontus. Tātad viss, kas saistīts ar dažādiem energoefektivitātes pasākumiem. Tad, protams, projektu vadības un uzraudzības izmaksas un publicitātes pasākumi, un tās ir tās galvenās lietas. Tātad par prasībām. Par prasībām ir tā, ka galvenais noteikums, lai kvalificētos un saņemtu finansējumu, ir jāpanāk ēkā vai inženieru būvē 30% enerģijas ietaupījums. Tātad šeit nav tikai, šeit man ir palikusi prezentācijā kļūdiņa siltumenerģijas ietaupījums, bet otrajā kārtā tas ir enerģijas ietaupījums, siltumenerģija plus elektroenerģija. Tātad mēs skatāmies jau kompleksāk šos te pasākumus. Un tātad siltumenerģijas patēriņam apkurei
ir jābūt vismaz ne vairāk kā 110 kilovatstundas uz kvadrātmetru gadā. Bet šis nosacījums neatiec uz inženieru būvēm, jo tas ir specifiski ēku energetātes likums un dažādi normatīvi saistošie akti nosaka. Tātad, protams, jāatbilst arī ēkām pēc atjaunošanas minimālajām energetikas prasībām. Tātad auditors to visu jums sarēķinās, izdarīs jūsu vietā, jums pašiem par to galveno jālauza, tāpēc piesaistīsiet ekspertus un viņi sarēķinās un uzprojektēs visu, kā vajag. Un jā, tā kā jau es minēju, ir atbalstām tādi energoefektivitātes pasākumi, kurus auditāji norādījis tātad šis te eksperts. Ja kaut kāds pasākums nav auditā, jūs uz savu galvu nevarat izdomāt, es tagad gribu izdarīt to. Tātad jums jau ir jāpasaka pirms tam auditoram, ja jums ir kaut kādas specifiskas vēlmes, lai viņš šajā pārskatā, ja energoauditā, iekļauj tos pasākumus, ko jūs vēlētos īstenot. Tad nākamā lieta ir kritērijas, tātad enerģijas ietaupījums 0,2, tātad tā ir attiecība enerģija pret investīcijām, jeb attiecināmajām izmaksām 1000 eiro, un šai te attiecībai jābūt 0,2, vai arī, ja griestu augstums vidējais ir virs 4 metriem, kas ir dažādiem teātriem un vēsturiskajām ēkām ar augstiem griestiem, tad šīm ēkām var būt šī attiecība 0,1, un tātad jā, par ietaupījumus, tātad 30% gadā. Tā ir siltu enerģija vai enerģija kā tā? Tā. Enerģija. Siltu var... Kopā siltums plus, es atvainojos, jā, siltums plus, plus elektroenerģija. Jā, jā. Te man ir palicis. Jā, siltums plus elektroenerģija, un tas ir arī gan piemērošanas kritērija piemērošanas metodikā, tātad tur ir parādīts formulas aprēķins, kā jāveic šis te aprēķins, tur ir detalizēti pa soļiem ir var sekot līdzi un izpildīt šo te aprēķinu. Runājot par priekšfinansējumu un avansiem, tātad ir valsts budžeta iestādes var saņemt priekšfinansējumu. Tātad, bet tas ir tikai pēc tam, kad jūs esat noslēguši šo te līgumu ar CFLA, kad jums ir apstiprināts projekts. Un tātad šeit ir dažādas iespējas. Avansu var saņemt, tātad tas ir veselība, kapitāls sabiedrības veselības jomā, sporta jomā, kultūrā. Tātad šīs iestādes var saņemt vai no 190 vai attiecīgi 40% avansu no kopējām attiecināmām izmaksām. Tur arī MK noteikumos ir konkrēti atrunāts, kurā gadījumā ir kāda avansu jūs varat saņemt, piemēram, sabiedriskā labuma organizācijas, manuprāt, varēs saņemt 100%. Tad, jā, valsts budžeta iestādēm ir MK noteikumi 464, kuri ir tātad par priekšfinansējumu no 80. Programmas var saņemt, un svarīgi ir tas, ka projekts ir jāizteno 48 mēnešu laikā pēc līguma noslēgšanas ar CFLA, vai arī nevēlāk kā līdz 23. Gada beigām. Tātad, bet tā kā mums ir iesniegšanas termiņš decembra 19. Gada, tad beigas, tad jums tas laiks ir pietiekams, lai šo te lai paspētu projektu īstenot. Un šeit ir tas neinteresantākā daļa un vissarežģītākā daļa. Man šeit slaidi man būs diezgan gari ar daudz tekstiem, jo nu, valsts atbalsta tā nav vienkārša lieta, un to nevar vienkārši izstāstīt un īsi un saprotami mēģināšu. Tātad sabiedriskā labuma organizācijā un būtībā valsts budžeta iestādēm ir visvienkāršā, viņiem ir tikai jāskatās, tātad, ja ir saimnieciskā darbība, tad ir neatiecināmās izmaksas, tiek aprēķināts, tātad, teiksim, 100 kvadrātmetros veic saimniecisko darbību, tad proporcionāli šai te kvadratūrai tiek izrēķināts neatiecināmās izmaksas, un tad vēl ir tāds bubulis kā papildinošā saimnieciskā darbība, kuras apmērs ir 20% no
infrastruktūras, gada jaudas, platības laika vai finanšu izteiksmē, tātad šeit ir CFLA mājaslapā, jūs varat atrast metodiku, kā šo te papildinošo saimniecisko darbību rēķina. Tur ir vispas soļiem aprakstīts, arī aprakstīts ir piemēri, praktiski piemēri doti. Tur ir vienkārši jāiet cauri un jāstudē tas materiāls. Veselības joma. Ar veselības jomu ir tā, ka ir speciāli valsts atbalsta nosacījumi, tātad finansējuma saņēmējiem ir jāaprēķina infrastruktūras izmantošanas proporcija, tātad šo te valsts veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanai. Šo te infrastruktūras izmantošanas proporciju aprēķina par projektu no projektu iesniegšanas brīža līdz projektu dzīves ciklu beigām. Tātad projektu dzīves cikls ir šī mūsu gadījumā ir 10 līdz 15 gadi. Un arī finansējuma saņēmējiem atbilstoši normatīviem aktiem ir jābūt noslēgtam šim te deleģēšanas līgumam ar Nacionālo veselības dienestu. CFLA jums, ja jums ir kādas neskaidrības, CFLA kolēģi jums mēģinās izskaidrot un ir arī pieejama. Ja jūs palūksiet CFLA, viņi nosūtīs jums metodiku, kā šis te aprēķins ir jāveic, jo viena cita sama, tātad viens cits programmas ietvaros šī te metodika ir sagatavota un uz tās var arī balstīties un šo te aprēķinu veikt. Un, tad vēl par veselību, tātad šīm kapitāla sabiedrībām, ja paredzēts attīstīt infrastruktūru, kur finansējums saņēmējs iznomā vēl kādai citai ārstniecības iestādei, tad šīs te dažādi pasākumi, ieviešana pasākumi šādā ēkā, lai atbalstītu šādus te pasākumus, ir jāizpildās dažādiem nosacījumiem. Tātad ir jābūt noslēgtam līgumam, par šo sabiedrisko pakalpojumu sniegšanu, jābūt noteiktai nomas maksai, ievērojot trīs galvenos nosacījumus, kas ir nomas maksas apmērs nepārsniedz šo saprātīgās peļņas iestādes izmaksu summu. Saprātīgi peļņi tiek aprēķināti tikai no tām iestādes izmaksām, kas netiek finansētas no publiskā finansējuma. Un arī šī te peļņas aprēķināšanai tiek izmantota saprātīgas peļņas norma, kuru tātad veselības ministrija publicē savā tīmekļa vietnē. Runājot par sporta infrastruktūru, respektīvi sporta bāzēm, tātad šeit ir divi, pat trīs varianti, kā veselība, kā sporta bāzes tur saņem finansējumu. Pirmais vienkāršākais atbalsts ir tad, ja šīs te attiecīgās iestādes sporta bāze ir pateikts, ka viņa nekvalificējas, tātad neveic saimniecisko darbību, tad ir ļoti vienkārši, tad viņi saņem to savu finansējumu, viņiem nekādu papildus aprēķinu valsts atbalsta nosacījumu nav jāievēro. Galvenais ir tas, ka vai viņas nekvalificētos kā saimnieciskā komerces darbības veicējs, kas, teiksim, rada kaut kādu ietekmi uz Eiropas Savienības tirgu vai konkurence uz Eiropas Savienības tirgu, bet ja projekta iesniedzējs veic saimniecisko darbību un atbalsta sniegšana kvalificējas kā valsts atbalsta komerces darbībai, tad viens variants ir tātad veikt aprēķinu tātad pamatdarbības zaudējuma sekšanai un samierīgai peļņai attiecīgajā laika posmā un tātad šeit, lai jūs aprēķinātu šo te prognozi, jums ir, variet izmantot savas, lai aprēķinātu šo te, lai veiktu aprēķinu, jūs varat izmantot savas prognozes, un svarīgi ir arī tas, ka, ja mēs runājam par valsts atbalstu, tad atļauts ir arī tehniskās dokumentācijas sagatavošanā, mēs atļaujam arī piesaistīt, teiksim, kaut kādus ekspertus, jeb speciālistus, kas tad jums var sagatavot šo te valsts atbalsta aprēķinu. Tātad to mēs varam iekļaut kā tehniskās dokumentācijas sagatavošanas paketē. Tātad viens ir šis te aprēķins, savukārt otrs variants ir tad, ja jūs projekts nepārsniedz 2 miljonus attiecināmās izmaksas, tad grants var sastādīt līdz 80%. Un tad šeit jums vienkārši jāskatās, kas jums ir izdevīgāk. Tātad veikt šo te aprēķinu,
kur jūs aprēķināt, teiksim, ka jūs varat saņemt 90-95% grantu, varbūt jūs strādājat vispār bez peļņas, tad jūs varat saņemt 100% grantu, un tad attiecīgi jums ir jāsaprot, kurš no variantiem jums labāk dar. Te ir par sporta bāzēm svarīgi tas, ka ir divas lietas par tehnisko dokumentāciju. Tātad, ja tehniskā dokumentācija tiek sagatavota pirms projekta iesniegšanas CFLA, tad šeit ir piemērojams de minimis atbalsts, bet ja jūs gatavojat tehnisko dokumentāciju pēc tam, kad esat iesnieguši projekta iesniegumu CFLA, tad ir komisijas regula 651.2014. Gada, tātad saskaņā ar to, tad, un svarīgi ir tas, ka šī tehniskā dokumentācija, tehniskais projekts, tātad ir jāiekļauj iegādāto pamatlīdzekļu vērtībā. Kultūras jūtas. Nedaudz vairāk paskaidrot šo izskaidrot vairāk, atsaucāties uz regulām, bet ko tas nozīmē? Nu, tā tad ir de minimis atbalsts, tā tad tur bija laikam vienam uzņēmumam 200 tūkstoši trijos gados. Jā, trijos gados, tā tad jūs varat respektīvi, nu, manuprāt, tehniskais projekts varētu maksāt, nu, tagad vienīgi tās cenas ir diezgan augušas, bet, nu, es domāju, vairāk ne 50 vai 40 tūkstošiem atkarīgs no projekta ēkas, jeb inženieru būves, šīs tais specifikas. Tad jums ir tad CFLA jums prasīs vienkārši sagatavot attiecīgo dokumentāciju, un savukārt, ja mēs runājam par regulu, tad šis te de minimis vairs tiek nolikts maliņā, tad mēs sniedot saskaņā regulu, bet te ir tas nosacījums, ja jūs gribat saņemt to atbalstu saskaņā ar regulu, tad vienkārši jums ir jāgaida, jums ir jāsagatavo vispirms projekta iesniegums, jāiesniedz CFLA, un tikai tad jūs varat slēgt līgumus, sākt gatavot tehnisko dokumentāciju. Tur ir tā starpība. Ar de minimis jūs jau varat sākt jau tūlīt un tagad, bet ja regula ir, tad ir tikai pēc projekta iesnieguma iesniegšanas. Nu, tas jums pašiem jāizdomā, kā jūs tos darbus organizējat. Tur ir tā galvenā starpība. Par kultūras jomu, respektīvi teātriem un citām kultūras iestādēm, ir jāizpilda vismaz viens no diviem pamata nosacījumiem. Tātad viens variants ir, ka jūsu kultūras iestādes ieņēmumi, tātad tajā skaitā biļešu tirdzniecība, ja telpu iznomāšana nepārsniedz 50% no kopējām kultūras institūciju izmaksām, respektīvi tas nozīmē, ka jūs saņemat diezgan lielu valsts budžeta finansējumu, lai jūs vispār, tā teikt, varētu nodrošināt savu darbību. Un otrs variants ir tātad vismaz viens no šiem diviem, un otrs variants ir tāds, ka jūs varat pamatot, ka paredzot šos energetikas pasākumus, eksploatēt atbilstoši kultūras mērķiem, un tad šeit veidojas tieši vai netieši ietekme uz Eiropas Savienības tirgu, nav būtiska projekta iesniedzējs sniedz pamatu skaidrojumu un to apliecina. Tātad, respektīvi, tā ka jūs neredat, teiksim, konkurenci Eiropas mērogā, tad nav sagaidām ietekmu uz tirdzniecību un konkurenci, par konkurenci, un tad ir ēka ne mazāk 80% gadījumi ir paredzēta kultūras pakalpojumu sniegšanai Latvijas teritorijā esošajiem iedzīvotājiem, jeb lietotājiem. Un tad vēl pēdējā lieta ir kultūras pakalpojumu sniedzēji tikai tādu uzņēmumu, kas darbojas Latvijas Republikas teritorijā, nu, tie ir, protams, visi mūsu galvenie teātri. Par papildinošo saimniecisko darbību es it kā ieliku to prezentāciju, bet tā kā tas ir attiecis tikai uz sabiedriskā labuma organizācijām un valsts budžeta iestādēm, valsts budžeta iestādes jau ar to saskarās pirmajā kārtā, es domāju, ka sabiedriskā labuma organizācijas vienkārši var izstudēt šo te prezentāciju, lai es visiem nestāstītu nekavētu laiku, tātad izstudēt šo te metodiku, un tad var man droši zvanīt, interesēties, mēs izrunāsim, pārunāsim visas šīs te lietas, un vienkārši, lai nekavētu varbūt to laiku, tad es detalizētu un sīki nestāstīšu, tad mēs varam to runāt individuāli, varbūt varam vienkārši atstāt vairāk laika
varam atstāt vairāk laika tieši jautājumiem, kaut kādai diskusijai par kaut kādiem punktiem. Tā kā no manas puses, tad viss varam jautājumus uzdot, ja ir. Jā. Jūs teicāt, ka tātad ir attiecinās darbības zibens aizsardzības sistēmas un uzdrošības sistēmas vides pieejamība. Jā. Jautājums, vai šīs darbības arī jānorāda energotērus energo? Nē, tas ir projektētājs, to ieliek iekšā tehniskajā projektā. Jā, jo energoauditors, tas būtībā tikai tas, kas attiecas uz enerģiju, siltumu un elektroenerģijas ietaupījumiem, nomainīt spuldzes, nosiltināt sienas, apkuras sistēmu un tā tālāk. Tā, otrs jautājums ir tāds, un gadījumā ne visas telpas tiek izmantotas, lai, piemēram, izpildītu valsts pasūtību, bet ir kādas tukšas telpas. Kā mēs viņas tur... Tukšas, ja tās ir tukšas telpas, tad skaitās, kad jūs tik un tā pildi šos valsts deleģētos pārvaldes uzdevumus, un tur nav šo te konkrētu kaut kādu ierobežojumu. Jums ir, bet jāsaprot ir tas, ka tātad, ja jums pirms projekta iesniegšanas, teiksim, ir saimnieciskā darbība, jūs iznomājat kaut kādiem komerc uzņēmumiem telpas, tie ir, teiksim, 5% no ēkas platības, tad tas nozīmē, jums ir divi varianti, vai jūs šo te nomnieku metat ārā no telpām, un tad jums nav neatiecināmo izmaksu, kurus jāsat no pašu līdzekļiem, vai arī jūs saglabājat nomnieku, jūs saprotat, ka jums ir neatiecināmās izmaksas, jūs saprotat, cik jūs iekasējat par nomu, nu, cik naudiņa jums mēnesī vai gadā nāk, un tad jūs varat izrēķināt vienkārši, varbūt, ka jums tā nomas maksa, tur, teiksim, trijos gados atmaksā tās jūsu neatiecināmās izmaksas. Nu, tur vienkārši ir jāpērēķina, jāpastās, kā jums ir izdevīgāk. Jā, bet ja telpas ir tukšas, tad tur nav problēma, jo ēka jau kopumā tiek izmantota šiem deleģētajiem uzdevumiem. Jautājums ar to nomnieku, viņus mēs izrēķinām, ka nav izdevīgi šobrīd to nomnieku un pārtraucam sadarbību, tad cik ilgi mēs nevaram to nomnieku atgriezt uz 5 gadus? Tā, nomnieks 5 gadi, mēs vēl par to diskutējam, jo ar Finanšu ministriju šobrīd ir nosūtījusi jautājums ar Eiropas komisijai, jo šobrīd ir jautājums 5 gadi vai projekta dzīves cikls. Mēs vēl neesam saņēmuši atbildi, bet ir tā, ka jūs variet, nu, ja piemēram jūs nosakat, ka jums ir, teiksim, nomnieks 5% aizņem, tad tas princips pēc esošajiem noteikumiem ir tāds, ka, ja ir 5%, tas nozīmē, ka arī pēc projekta īstenošanas jums arī šie 5% ir jāsaglabā. Jums, teiksim, var būt mazāk, bet jums nevar būt vairāk par tiem 5%. Un tad ir tā, ka, ja jūs liekat ārā nomnieku, tad jūs vienkārši CFLA pasakiet, ka uz līgumas slēgšanas laiku nomnieks vairs nebūs, jūs pārtrauksiet līguma attiecības un it kā uz projekta iesniegšanas brīdi, tur tas nomnieks vēl var būt, bet tad, kad jūs slēdzat līgumu ar CFLA, tad, nu, tad jā, ja jūs saprotat, ka jums ir neizdevīgi viņu paturēt. Jā, jā, to es tūlīt izstāstīšu. Mums ir tāda situācija, ka nevienam otrajā kārtā mēs uzaicinājumus pagaidām neizsūtam. Mums ir jāgaida līdz 12. aprīlim. Tad mēs sapratīsim, ko darīt gan ar valsts ēku otro kārtu, gan pirmo kārtu, jo tas plāns ir tāds, ka mēs veiksim CFLA nolikumā grozījumus. Šobrīd mēs ļaujam iesniegt projektus, vienkārši projektu iesniegumus bez tehniskās dokumentācijas, bez nekā. Un 18 mēnešu laikā jūs tātad variet sagatavot un iesniegt šo dokumentāciju. Mūsu pašreizējais plāns, atkarībā kā koalīcija, ir tāda koalīcijas darba grupa, kurā tiek lemts par dažādiem fondu programmām. Un tur notiek lēmumu pieņemšana augstā līmenī. Un atkarībā no tiem lēmumiem, bet tas, ko mēs plānojam darīt, ka projekts varēs iesniegt tikai tad, kad ir augsta tehniskās dokumentācijas gatavība, respektīvi iesniegt jau var iesniegt pēc būvniecības iepirkuma noslēgšanās, tad, kad ir zināmas konkrētas izmaksas. Jo, piemēram, jūs iesniedzat tagad projektu,
ir vienas aptuvenās jūsu izmaksas, jūs uztaisat būvniecības iepirkumu, jūs saprotat, ka jums pa 20-30% vairāk nekā jums bija plānots, un tas jums arī var sagādāt problēmas un tā tālāk. Tā tad ir jānogaida tātad tos uzaicinājumus, mēs plānojam visticamāk pēc tā 12. aprīļa izsūtīt. Jā, jā, laiks ir tā, ka jūs mums iesūtījāt. Mums, principā, šī dokumentācija ir gatava, vienīgi mēs pašlaik domājām sērtēt centralizētā iepirkumā veselības ministrijām, bet cik mēs atšķiramies to, ka mums ļoti daudz gatavs jau var izsludināt. Jā. Jūs varat atsevišķi, un kā jau es minēju, reāli jūs jau varat būvniecību uzsākt, jo jūs MK, jūs iestāde MK noteikumos ir iekšā pirmajā pielikumā, jūs zināt, cik jums ir nauda. Un jūs varat visus pasākumus darīt, lai varbūt jūs pat, kas tagad sanāk, marta beigas, varbūt pat jūs jau šogad varat pabeigt, paspēt, uztaisīt, noīstenot projektu. Un to visu var darīt. Un jā, Līvai varbūt kolēģi. Tad tehniska lieta, jūs drīkstat šobrīd droši uznāk ārā iepirkuma procedūras un noslēgt iepirkuma procedūras, bet tie projekti un tie projekti iesniedzēji, kur saņems atbalstu saskaņā džībe, tie nedrīkst uzsākt būvniecību līdz brīdim, kamēr projekti iesniedzēji un iesniedzēji sveicētlā. Un nedrīkst noslēgt līgumu ar būvnieku līdz brīdim, kamēr projekti iesniedzēji un iesniedzēji sveicētlā. Jo ir projekti iesniedzēji, kas saņem džību ar Nu jā, tur ir tas, vai tehnisko dokumentāciju var uzsākt pirms vai pēc iesniegšanas. Līguma ar būvnieku priekšu ir atvienojumi, ka jūs drīkstat šo līgumu valstī, jūs nedarbojat, ja jūs projektu neatšķirt. Tas ir sporta bāze, bet tas ir sporta bāze. Šajā līgumā arī jābūt priekšā nosīmumu, ka tā reāla faktiskā būvniecība tiek uzsākt tikai pēc projekta iesniegšanas ceklā. Pretējā gadījumā visas projekta saistībās izmaksas neatiecināmas. Tas ir tas specifiskais nosacījums attiecībā tieši uz 6.10. regulu. Jā, man arī tad aicinājums lasīt tikai to, teiksim, sadaļu, kur ir, teiksim, valsts atbalsts piešķiršanas nosacījumi, tikai to sadaļu, kas uz jums attiecas MK noteikumos un anotācijā. Ja jūs sāksiet tur lasīt kaut ko, kas uz jums neatiecas, tad tur būs baigā putra. Jā. Līdz šī gada beigām? Jā. Bet jums jau vēl ir laiks līdz 19. gada beigām projekts var iesniegt. Citiem vārdiem sakot, pirms mēs kaut ko uzsākam darīt, to mēs jābūt saprotam ar pilnīgai skaidrībai, vai mums ir jāiesniec būvprojekts, vai nav jāiesniec, vai mums jābūt būvprojekts. Par to mēs informēsim pēc tā 12. aprīļa. Visi projekti iesniedzēji tiks informēti, jo šobrīd mēs paši arī nevaram neko 100% pateikt, jo kā politika vienosies, tā būs jādara šobrīd, mēs nevaram neko konkrēti. Es vēl varu tur piebilst, un tas iemesls, kāpēc mēs šo pieeju mainām, nav tāpēc, ka mēs tur gribam vienkārši pārmētīt pieeju un gribam jums tik pateikt, ka jūs drīkst tikai datavs projekta iesniegumus iesniegt. Tas iemesls, kāpēc mēs to darām, ir tieši šīs te būvniecības cenu kāpums. Un jums otrajā kārtā ir katrai ēkai parcēts kaut kāds noteikts finansējuma apjoms. Un kā mēs dzirdējām pirms nedēļas pusotras, kad lielākoties visiem projekta iesniedzējiem tas izmaksas apjoms kāds. Tas kāds ir plāns, arī plāns ir novirzīt nedaudz lielāku finansējumu apjomu kārtē ar domu, ka ja kādam no jums tiešām iepirkuma rezultātā tur ir nepieciešama papildus 500 000, tad cepulā būs kaut kāda maza rezervīta finansējuma un iespēja lemt, vai jums iedot vēl kaut kādu 500 000. Mēs citādi nevaram jums nekā iedot kaut kādu papildus finansējumu. Jūs tādēļ tas priekšā, ja mēs šobrīd to iespējamo atlikumu izdalot pērkā, un jūs izsludināt iepirkumu ar jau palielinātu summu, jums iepirkuma procedūra noslēgsies ar vēl lielāku summu. To mēs nebūtu pieņemt, bet mēs gribam, lai jūs varat šobrīd par pamatiem iemesliem, kas jums ir tas, ko jūs esat piekusījuši sākotnējā attiecīgajā mērā.
tāpēc, ka mēs izrietu no reālās situācijas, ka īstenos, kas kaut kā vērtēsim, kuram mājumas varam piešķirt, kuram mm-hmm. nē. Un tā iespēja piešķirt kaut kādu papildu finansējumu noteikti būs arī uz kāpībām, vienkārši šo cepuru, kurš pirmais brauc, pirmais laik. Kurš pirmais iesniegs ar ieslēgto iepirkumu procedūru, tam pirmiem ir iespēja iespējams iegūt kaut kādu papildu finansējumu. Jā. Būs jāgroz jebkurā gadījumā. Bet jūs atcerieties, cik jums gari gāja otrās kārtas mēnešu kabinetu noteikumu? Nu, tā jau nebija mūsu vaina. Nē, jūs saskārsieties ar to pašu, jo iebildumot nevajag ar dēļ. Attiecībā, tad garantīvas dokumentācijas gatavību nav nepieciešams. Tas ir nolikums, jā. Mums būs jāgroza noteikumi, šis te pirmais pielikums, kur mēs liekam iekšā noteikt cēks, noteikt finansējumu saņēmējus. Ir vairāk cēks. Jo atbalsta, valsta atbalsta nosacījumu, programmas nosacījumu, vispār nekas nemainīsies. Vismaz tā ir plānos, ja politika atkal kaut ko. Čia vairāk tehniski grozījums. Tie ir tāds nolikumi grozījums. Steidzamības kārtībām sasniegt tikai ķinanus, lai tas neaizmētu papildu lielu. Jā, Lodzu. Man ir jautājums, tas nozīmē, ka valsts kapitāla sabiedrībām steidzamības budžetā jāpavēc visu naudu projektēšanai, jo bija plānotas nosvērtnība ar dzērtlu un tad tikai ņem tā vārdus un tālāk to visu darīt. Tas jau nav ieprogrammēts un nav plānotas šogad. Mēs jau nevaram savādāt, mums vajag apmaksāt to projektēšanu. A cik jums tāv ir kaut kāds iepirkums uz projektēšanu izlūpināts? Jā, tikai energoloģis. Mums taisīs veselības ministrija centralizēto. Veselības ministrija centralizēto šogad plāno taisīt iepirkums tehnisko dokumentāciju? Jā, pirmais iepirkums beidzās bez rezultātu, tad ir to turpinājumu. Bet tas nebija pirmai kārtai? Jā, tā kārtai. Ā, otrai? Plānos atkaņu jau. Mēs varam sarunāt, ka jūs atrakstāt šo uz dedu? Nē, ministrija, Kristaps. Jā, Kristaps un Dvaigam. Lai mēs vienkārši nepiemišķi, mēs padomāsim tehniski. Jā. Jo kaut kas līdzīgs varētu būt arī biedrībām, sabiedriskā labuma organizācijā. Visiem, jo projektu sagatavošanā jau kaut kādu finansējumu vajag. Tāpat laikā arī, piemēram, tās pašas biedrības, viņas nav nekādas kaut kādas pelnītājas vai kaut kas, viņa dzīvo no rokas mutē, līdz ar to viņiem prasa finansējumu tam pašam energoautam projektēšanai. Viņi šobrīd saprot, ka viņiem ir vajadzīga neliela summa, lai viņi tiktu līdz tai iecerē un iesniegtu CFLA. Neviens negatavo šobrīd dokumentāciju tā, ka kādreiz varbūt būs nauda kaut ko īstenot. Visi gatavo šobrīd no tā brīža. Tad pateic, ka būs finansējums konkrētām ierobežotas atlases konkursā mājā. Nu, atlacījiem mērķām finansējums, tas kāda finansējuma būs norādījot sākot, bet tāds mums arī būs. Bet tas, ka mēs tāpēc arī atgādījāt, jo mēs savu finansējumu samā galā pie tā, lai būtu arī kaut kādu iespēju ar izslēdzamiem darbiem. Lai mēs, ja tas iepirkums uzlēsa tik augstu, lai būtu kaut kādu iespēju kaut ko mazināt un sasniegt tomēr rādītājus. Tā kā lūdzu nenogriezēt šo iespēju, lai būtu iespēja ātrāk tikt pie tā finansējuma projektēšanai. Projektēšana kā ir mērtais pasākums. Mēs par šo tad arī tehniski padomāsim. Jā, padomāsim par izcinājumiem. Varbūt tad CFLA arī var atrast kaut kādu vienošanos. Nu, jā, mēs padomāsim par risinājumu, jo vēl jau nekāda lēmuma nav pieņemta, vēl tas ir plānots tikai pagaidām, tad jau mēs skatīsimies. Es sarežu, ka jūs zināsiet, ka tā 12. Datuma? Būtībā, jā. Vienkārši, no viens jau jautājums, ka to ir, kā jūs minējat to, ka ja mēs kaut ko tagad ieguldam, nenoslēguši līgumu ar jums un kaut kāds darbības, ja tas viss ir tā. Nu, man liekas, tā secība loģiski, ka mēs noslēdzam ar jums līgumu un tad mēs kaut ko darām. Cenāk tā, ka jūs sakat, ka no 16. gada varēja kaut ko darīt, tad būtu ir nauda. Tad jūs sakat, ka 12. datumā kaut ko cilvēki augstāk izlēmts un būtu savādāk. Nē, iepildīt jau. Tā būtiskā tā vienāca, ka šīs ēkas visas, kas ir iekļautas sarakstāmas bankas šajā bet ielikumā. Visas bankas. Jums tā nauda garantēta. Tas nemainīsies. Mēs ir Jā, bet, ja mainās
nosacīju biedrību kaut kādu daļu pretendentu šos nosacījumus nevar izpildīt? Biedrība nav šobrīd, pirms darba darbnieku savienība nav galvenoša iestāde, kura var... Galvenais jautājums ir par to finansējumu, kā to nofinansēt, bet nu, to mēs izrunāsim, jā, padomāsim, kādas varētu rast risinājumus. Ja mēs kaut ko darām līdz projektu apstiprināšanu, piemēram, bija plānots piesaistīt iepirkumu celus, kas nodrošinās to juridisko pusi, ja mēs to darām tagad, tas būs neatiecināmas izmaksas, vai ne? Nē, būs atiecināmas. Piesaistīt, speciālisti piesaistīt pie šī pusi. Projekts saka, viss, kas saistīts ar tehniskās dokumentācijas sagatavošanu, ir attiecināms. Attiecīgajai pozīcijai jums arī ir jābūt tehniskās dokumentācijas sagatavošana. Rēķinos vai kur citur jums ir jābūt tādiem pozīcijai, jābūt norādītāji kā daļēji tehniskā dokumentācijas sagatavošanas mūsā. Tad juridiskie papalkojumi kā tehniskās dokumentācijas sagatavošana. Jā. Ja jums esat saistīts ar iepirkumu procedūras dokumentu sakārtošanu, jā, tā ir daļa no tehniskās dokumentācijas. Vai tas ir kaut kur pateikts, kas saprotams ar tehniskā dokumentācijas sagatavošanu? Varbūt tur vēl kādi speciālisti varētu būt piesaistīti? Nē, nu, ja jums nav attiecīgo zināšanu un pieredzi, nu, tad ir neizbēgami, ka jums ir jāpiesaist speciālisti. Nu, tad viss, kas ir vajadzīgs, lai sagatavot iepirkumu, protams, tā teiksim, saprātīgās, tiešām, kas ir vajadzīgs, un tad to arī varēs attiecināt pie tehniskās dokumentācijas sagatavošanas. Ja nevajag aizpirst, ka speciālās pusētīšu arī ir. Jā, pieši tā. Es arī iepirkums. Man jautājums, ka jūs ir tīri, mums ir juridisko pakalpojumu sniedzējis jau divus gadus, mums ir bijis iepirkums. Un skaidrs, viņi arī palīdzēja šajā jautājumā, tad vai mums jātiek atsevišķi iepirkums, vai mums tie paši speciālisti palīdzēja? Tas droši. Un mēs uzrādām tos dokumentus, kas ir veikti toreiz, pirms vairākiem gadiem, nu pirms diviem gadiem. Tas droši vien CFLA iepirkumiem jāpajautā. CFLA iepirkumu cilvēkiem droši vien jāpajautā. Okay. Viņi zinās. Un arī uzraudībā kāds to, un arī dzem vērtēšanā kāds to skatīsies Tas ir tikai jautājums, kad skaidrās projekts pabeigts, respektīvi, kas ir nodosies potācijā, vai būdas ir pabeigts, vai... Tas sanāk... Tas sanāk... Es šeši jums apmaksāju pēdējo maksājumu, tad ir projekta nodošana eksploatācijā noteikti. Tas ir tas atskaits punkts, kad jūs iesniedzat arī maksājumu piekušību, tāpēc maksājumu. Jā, bet nodot Jā, noteikti. Tas ir tāds nosacījums, ka tu līdz visās. Varbūt tas, ja pagaidām jautājumu nav, tad pēc tam semināra beigās varam arī turpināt, vēl parunāt par šīm tēmām. Bet...